Īsāk sakot, braucam, atskan krākšķis un Nils saka, bļēt, un tiešām pavisam tuvu, nu tiešām dažu metru attālumā šitas viss nojājās lejā. Bišķi ir uz milimetriem vienkārši pilnīgs vāks. Kad dzīvē mēs redzējis, ka koks gāžās vienkārši galvas. Nu, vēl uz galvas, johaidī, pilnīgi sviest. Nē, es sākumā nesapratu, ka tas ir koks. Šī tik daudz mēs iztīrīsim, bet te ir apakšā noķīlējas daži. Un klāt visam vēl ir iršu pūznes. Varbūt varēs redzēt. Nezinu. Un viens no viņiem iekoda Nīlam acī. Bet no turpmāk šo varētu saukt par Nīla aizgāzumu. Nīla otrā dzīve. Jā. Nīls te brauks svinēt dzimšanas dienu. Tieši virs zemi tieši. Tā kā viņš sāk gāsties. A tu sāk airēt vai vienkārši sagāji kaut kā? Nē, nē, sāk airēt. Nu, jā, jā. Lai vēl tie vēl nesaprotas, kuriem ir gāžā. Jau, haidī. Precīzi, tādā lēņķī. Jā. Vai daudz labu visādi. Netrūkst.